gatava spraigiem notikumiem un arī vēstīt par tiem. Protams, ir mūsu kolēģe Madara Līcīte, un viņa jau ir arī Saeimas namā. Labrīt, Madara. Labrīt, Madara. Labrīt, labrīt, kolēģi, labrīt, skatītāji. Jā, Saeimas namā vēl notiek sagatavošanās darbi šim lielajam notikumam, valsts prezidenta vēlēšanām. Bet kā notiek pašas vēlēšanas, mums to daļu izstāstīs Saeimas juridiskā biroja vadītāja Diena Meistere. Labrīt. Labrīt. Un tad, jā, tad kā notiek šīs vēlēšanas, kā notiek balsojumi? Vispirms laikam jāsāk ar to, kā norit Saeimas sēde. Saeimas sēde sāksies ar mandāta ētikas iesniegumu komisijas ziņojumu par izvirzīto valsts prezidenta amata kandidātu atbilstību likumprasībām. Saeimas sēdē būs iespējams arī debates, un pēc tam Saeimas deputāti tiks aicināti balsot par kandidātiem. Kā zināms, balsošana par valsts prezidenta amata kandidātiem notiek jau otro reizi atklāti, bet balsošana notiek ar vēlēšanu zīmēm. Izstāstiet, jā, kāds varbūt izstāst šīs zīmes? Mēs kā tā izsniegšanas kārtība, vai deputātiem, piemēram, ir jāuzrāda kādu dokumentu, lai viņus identificētu? Balsošanas noris nodrošina pašu deputātu ievēlēti balsot, balsu skaitītāji. Tā kā deputāti sevi zina, atpazīst, un līdz ar to nekāds dokuments nav jāuzrāda, saņemot vēlēšanas zīmi. Bet balsošana notiek balsošanas zālē, kurā tiek aicināti pa vienam katrs no deputātiem. Viņam tiek izsniegts personalizētas vēlēšanas zīmes, kuras viņiem ir jāizpilda. Vēlēšanu zīmē izvirzītie valsts prezidenta amata kandidāti ir sarindoti izvirzīšanas secībām. Deputātiem ir jāizdara atzīme par vai pret katru no kandidātiem, ievērojot nosacījumu, ka par var balsot tikai par vienu no šiem trījiem izvirzītajiem amata kandidātiem. Vai sabiedrībai ir vēlāk iespējams iepazīties, kāds ir bijis šis balsojums? Jā, pilnīgi noteikti. Tiklīdz balsu skaitītāji Saeimai ziņos par balsošanas rezultātu attiecīgajā vēlēšanu kartā, visa informācija, protokola, kuros varēs redzēt arī katru deputātu balsojumu, būs pieejama Saeimas mājaslapā, tātad internetā pie Saeimas sēžu darba kārtības, un katrs interesants varēs ar to iepazīties. Satversmē teica, ka prezidents jāievēl ar 51 balsu, bet kā varbūt mēs nonākam līdz šim 51? Parasti jau nenotiek tā, ka pirmajā vēlēšana kārtā uzreiz kāds tiek ievēlēts. Nu jā, šo kārtību noregulē Saeimas kārtības rullis. Tajā ir noteikts, ka pirmajā kārtā tātad deputāti balso par visiem trījiem izvirzītiem kandidātiem. Ja neviens no izvirzītiem kandidātiem neiegūst 51 balsi, vismaz 51 balsi, tad ir otrā kārta. Un otrajā kārtā vēlēšanu biļetenā tiek iekļaut arī visi trīs kandidāti. Tad deputāti balsos otroreiz par visiem trim kandidātiem otrajā kārtā. Katrā nākamajā kārtā tiks izsniegts vēlēšanu zīmes, no kurām ir izslēgts tas deputāts, kurš iepriekšējā kārtā ir iegūst vismazāk balsu. No tā mēs varam izdarīt secinājumus, ka valsts prezidents varētu tikt ievēlēts vai arī netikt ievēlēts 4. Kārtā. No valsts prezidents var tikt ievēlēts arī ātrāk. Pirmajā kārtā, ja viņš iegūst Satversmē noteikto nepieciešamo balsu skaitu. Bet tā kā partijas ir pagaidām pauduši savus viedokļus, tad izklausās, ka 3. vai 4. Nu jā, tad, jā, protams, un ja 3. Kārtā, tad, kad vēlēšanu biļetenā būs divi kandidātu vārdi, neviens neiegūst nepieciešamo balsu skaitu, tad pēdējā kārtā, 4. Kārtā tiks balsots par vienu to kandidātu, kurš iegūs visvairāk balsu iepriekšējā kārtā. Cik ilgi iet šī viena balsošanas kārta un arī zīmes saskaitīšana? Nu jā, ņemot vērā, ka zīmes ir personalizētas, ka tās ir izsniedzamas katram deputātam individuāli, un deputātam, protams, ir tiesības arī laiks pārdomām, lai izdarītu attiecīgās atzīmes šajā vēlēšanu zīmē. Tad, un balsu skaitītiem ir jāsaskaita šīs balsis, jāsastāda protokols, tad katra vēlēšana kārta varētu būt 40-50 līdz stundai ilga. Ja nu šodien gadījumā tika ievēlēts valsts prezidents, kurā brīdī viņš skatīsies ievēlēts? Valsts prezidents ir ievēlēts ar brīdi, kad balsu skaitītāji paziņo balsojuma rezultātu par iegūto nepieciešamo balsu skaitu, bet valsts prezidents savus pilnvaras sāk pildīt pēc zvērasta vai svinīgā solījuma nodošanas. Tas ir 7. jūlijā? Nu, esošā valsts prezidenta pilnvaras beidzas 7. jūlija pusnaktī. Un tas nozīmē, ka jaunais valsts prezidents svinīgo solījumu vai zvērestu, es gribētu domāt, ka tas būs 8. jūlijas, kad šis zvērests